Es pieļauju, ka Trumps arī būtu drošāk. Viņš jau to šeit teica. Trumps teica, ja es būtu prezidents, tad viss būtu kārtībā. Tad nebūtu līdzi Ukrainā. Man ir aizdomas, ka Trumps būtu bijis tas garants, ka neļaut Puķinam līstenību Ukrainā. Ko tu redzi, ko garanti viņā? Nu, es pieļauju, ka tam Puķinam būtu bail no Trumpa nestandarta rīcības, piemēram. Jo, jo Amerika var iemest tik lielu ieroču skaitu, kādu Krieviju mūžam neko nevar salīdzināt. Nu, ja gribētu iemest iekšā palīdzības veidā kaut vai nu, Ukrainai tādas ieroķas, kādas tik grib, nu, viņi taču ir pa pakāpi labāki, pa pakāpi gatavāki karam. Nu, es domāju, ka es esmu pats bijis Krievu, tas ir padomju armijā, līdz kapteinim uzdienējis, un es atceros to visu bardaku, kādā es esmu dzīvojis medicīnas iestādēs, protams.